Re, viss ēters ir te! Bet starptautiskā uzmanība pat labam pievērsta notikumiem Kazahstānā. Tur janvāra sākumā izcēlās plaši protesti, sākotnējais iemesls sašķidrinātās gāzes cenu straujais kāpums. Bet līdztekus ekonomiskajām prasībām sāk parādīties arī politiskās prasības. Protestētājiem citu starpā pieprasot eksprezidenta Nursultana Nazarbājeva pilnīgu aiziešanu no valsts vadības. Pat labā visā Kazahstānā ir izsludināts ārkārtējs stāvoklis un ir noteikti komandanta stunda. Par notikumiem Kazahstānā šorīt saruna ar Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku Māri Anģānu. Labrīt! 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 Jā, jāteica, ka visai strauji notikumi attīstījušies šajās dienās, pēdējās dienās tieši Kazahstānā. Kā jūs raksturot šos pēdējo dienu notikumus? Protesti, revolūcija vai var prognozēt vispār, kā šī situācija varētu risināties tālāk? Jā, nu, daudz tas paņēma uz pārsteigumu. Kirgistānā trīs revolūcijas bijušas arī viena pavisam nesen 20. Gadā. Nu, Kazahstāna bija tāda stabila salīdzinoša vieta, un maz kas gaidīja, ka tā varētu notikt. Un, kā tālāk attīstīsies, šobrīd izskatās, ka varas iestādes ir pārņēmušas kontroli situāciju. Ieradušies arī Krievijas un citu valstu, kā viņi dēvē sev mieru uzturētāji. Līdz ar to droši vien, ka situācija normalizēsies pakāpeniski, bet nevar izslēgt arī tālāk eskalāciju. Protams, no Krievijas puses, arī no Kazahstānas oficiālās varas pārstāvju puses tiek pausts vēstījums par to, ka lielā mērā šie protesti ir rietumu organizēti, lai destabilizētu situāciju valstī un lai visu padarītu sarežģītāku. Krievija, protams, kā vienmēr pārmet rietumiem šo iesaistīšanos. Vai ir tā, ka rietumi stāv pavisam nost, vai tomēr rietumi kaut kādā mērā arī atbalsta šo pilsonisko sabiedrību? Kā atbalsta arī Eiropas Savienības sadarbojas arī šķiet lielākais tirdzniecības partneris Kazahstānai, bet tas ir ļoti stipri pārspīlēts, ka rietumi kaut ko spēj ietekmēt. Krievija, Ķīna, divi galvenie spēlētāji, kas var lietas mainīt uz vienu vai otru pusi Kazahstānā. Starp citu, vakar sociālajos tīklos manīja, ka tādos propagandas kanālos parādās vēstījums par to, ka tieši Baltijas valstis esot vienas no tām atbildīgajām, kas stāvot arī aiz šiem protestiem Kazahstānā. Kas mums jāizdara no šādiem, kādi secinājumi no šādiem paziņojumiem? Tie ierastie vēstījumi, kas nāk no Krievijas, to, ka gan Ukrainā, gan Baltkrievijā tiek būtiski pārspīlēti Baltijas valsts nozīme. Taisnība tajā, ka Centrālā Azija ir bijusi Latvijas ārpolitikas specializācija, bet tādas spējas, protams, Latvijai nav. Vēl nedaudz plašāk par šo Krievijas iesaisti. Šobrīd Kazahstānā sūtot tur savas vienības. Kas ir tas, ko Krievija varētu iegūt šajā kontekstā, kā jūs to redzat? Krievijai galvenais nezaudēt kontroli par Kazahstānu. Kazahstāna arī nav tā, ka pilnīgi prokrieviska, arī kā tiek dēvēts, tā ir ar multivektoru ārpolitiku. Tā sadarbojas ar daudzām valstīm. Bet ja Krievija pazaudē Kazahstānu, tur gan Baikonūras kosmodroms, Krievijas kosmosa programma, gan arī vārtus Centrālā Azija, faktiski KDLO, locekli, kolektīvās drošības līguma organizācijas, Eirāzijas ekonomiskā savienība, būtībā viss bijušās postpadomu telpas integrācijas projekts izgājuši, un Krievija to nepieļaus. Jā, un tomēr par tiem iemesliem mēs minējām, tātad sākās tas viss ar tādu ekonomisku uzrāvienu, it kā varētu būt pēc tam tas politiskais. Kas tur ir galvenā problēma? Ekonomika, politika? Tā ir kombinācija. Skaidrs, ka parasti saka, cilvēki balso ar maciņiem. Skaidrs, ja ekonomiskā situācija pasliktinās arī pandēmijai savu ietekmi, tad tas vienkārši sakrājies. Kazahstāna salīdzinoši stabila bija, bet gandrīz 30 gadus vadīja viens cilvēks, Nursultans Nazarbājevs, tagad viņš ir it kā prom. Un skaidrs, ka cilvēkiem nedaudz apnic. Tas ir diezgan liela nevienlīdzība, korupcija, slikta pārvaldība, iemesli daudz, un kaut kādā brīdī tas tā pūver muca iet gaisā. Kazahstāna visticamāk ir arī, protams, Ķīnas interešu lokā, vai varam sagaidīt arī kādas reakcijas tieši no Ķīnas? Ķīna ekonomiski pamatā iesaistās joslas ceļa iniciatīvas ietvaros, dažādi infrastruktūras projektu un citādāk iesaista, bet Centrālā Āzijā, tā teikt, ir sadalīts ietekmes, kā saka, ne zonas, tas pamatā Krievija un Ķīna, bet Ķīna pamatā ekonomiski, Krievija politiski un militāri spēlētājs ir. Jā, izskan arī versijas par to, ka patiesībā šie notikumi Kazahstānā Krievijai ir ļoti izdevīgi, lai novērstu uzmanību no Ukrainas.
Nu, zināmā mērā jā, bet no otras puses tas arī apgrūtina Krievijai nedaudz, nu, kā saka, sadala uzmanību apkārt. Nu, Krievija daudz viet iesaistīta, pat arī Kaukāzā, starp Armēniju, Azerbaidžānu nav norimis konflikts, un tur nav mierīgi, tāpat arī Baltkrievija joprojām ir, nu, situācija pietiekami nestabila, līdz ar to tas Krievija drīzāk sarežģīja situāciju nekā uzlabo. Jūs jau minējāt, ka tomēr diezgan grūti prognozēt, kā tad notikumi varētu risināties to tālāk, bet tomēr cik ticams varētu būt scenārijs, ka tas tādā, nu, salīdzinoši mierīgā veidā beidzas vai iet uz tādu beigu galu, ja? Pasauli ļoti sarežģīta un, nu, lietas mēdz notikt negaidīti, pateicoties nejaušībām un, nu, arī apzinātām rīcībām. Visticamāk, jā, ka, nu, varas iestādes ņems stingrāk kontroli par situāciju, nominālas reformas notiks, nu, Nazarbājevs ir ārpusē, tā teikt, nu, noņemts no varas. Noteikti būs ekonomiskas reformas, vēl kādi jautājumi, bet, nu, tā būs tikai tāda fasāde. Kopumā droši vien, nu, situācija saglabāsies. Nav īsta alternatīva, opozīcija nav vienota un nav arī citu ceļu ārēju vektoru, uz kuriem tad Kazahstāna varētu doties. Jā, tieši par opozīciju arī gribējām mazliet plašāku komentāru pajautāt, cik vispār darbspējīga un veiktspējīga ir opozīcija? Nu, grūti spriest, protams, arī valstī, kurā internets ir bloķēts, nepienāk īsti ziņas arī. Nu, skatījos tikko arī Abliazovu, kas ir, nu, tiek uzskatīts par galveno opozīcijas, nu, veidotāju, virzītāju, kurš atrodas ārpus Kazahstānas. Ja. Arī viņam nav pilnīga informācija par to, kas notiek. Nu, skaidrs, ka nav vienota opozīcija. Tā ir arī Kazahstāna kā tāda. Šajā teritorijā nekad nav pastāvējusi iepriekš pirms padomu savienība sabruka. Līdz ar to ir, nu, pietiekami daudz jautājumu. Pietiekami arī, nu, sadalīt valsts ir gan etniski, gan citādi. Tad šie protesti šobrīd tāds mirkļa impulss ir vairāk? Nu, noteikti ir sakrājušās cilvēku neapmierinātība, un, nu, ekonomiskā situācija, acīm redzot, bija katalizators, kas to pavērsa vaļā. Kā jūs teiktu, kuri ir lielākie ieguvēji un kuri ir lielākie zaudētāji šajā situācijā? Nu, grūti runāt par ieguvējiem laikam, bet, ja būtu ieguvēji, tad droši vien, ka Krievija tomēr. Ja, nu, zinām, Krievija, kad ieved savus bruņotos spēkus, tad parasti nelabprāt iet projām. Nu, vienalga, vai tā būtu Gruzijas teritorija, vai tagad arī Armēnija, Azerbaidžāna. Armēnija, protams, bija jau iepriekš, arī Moldova, tāpat Baltkrievija. Līdz ar to, nu, Krievija faktiski nostiprina savu kontroli reģionā. Nu, skaidrāk parāda, kurš ir saimnieks. Tad jūs prognozējat, ka Krievijas militārais spēki, visticamāk, Kazahstānā ir uz palikšanu? Nu, Krievija arī Krievijas neliela spēka arī ir visu laiku, ir Baikonūras kosmodroms, arī viena radara stacija. Krievijai nav būtiskākais, kas saka, atstāt bruņotos spēkus, galvenais, lai Kazahstāna, nu, saglabā draudzīgas attiecības ar Krieviju, citādāk, nu, grūti runāt par Centrālāzijas kontroli. Ja, noteikti vēlamies arī jūs komentāru par to, kāda varētu būt šo notikumu ietekme Latvijas kontekstā. Ja, Latvija salīdzinoši neliela, bet nu, tas Centrālā Āzijas vektors, kur Latvija ir bijusi, nu, ka viena no retajām lietām, kur Latvija ārpolitikā ir bijusi zināma Eiropas Savienībā un citviet, acīm redzot, kļūs grūtāk īstenot šo te virzienu, būs grūtāk sadarboties ar visticamāk represīvāku valsti.